Re, viss ēters ir te! Veselības ministri Ilze Viņķele norāda, ka jau tuvākajā laikā varētu ierobežot cilvēku pulcēšanos brīvā dabā. Lielā cilvēku plūsma radīs satraukumu arī Kolkā un Mērsragā. Abos ciemos dzīvo liels skaits gados vecāku cilvēku, kuri ir COVID-19 riska grupā. Kolkas ragu vai Mērsraga piekrasti norobežot nevar, taču iedzīvotāji tiek aicināti būt saprotoši un svaiga gaisa baudīšanai izvēlēties nomaļākas vietas. Stāstīs Talsu televīzija, bet piebildīšu, kā arī citas pašvaldības, kurās ir iemīļots atpūtas vietas aicina ievērot sociālo distancēšanos. Doties dabā nav aizliegts, bet ir jāņem vērā sociālā distancēšanās. Diemžēl, lielā cilvēku interesē apskatīt Kolkas ragu radījusi nepatīkamu situāciju ciema iedzīvotājiem. Pēc pastaigas gar jūru ceļš ved cauri Kolkai, kur nereti iebraucēji piestāja vietējos veikalos. Kolkā darbojas vien divi pārtikas veikali, viens svētdienās ir slēgts un tie nesot gatavi lielam cilvēku pieplūdumam. Kad mazā lauka veikaliņā ienāk iekšā vienlaicīgi 5-6 cilvēki, iespējams, tā ir liela problēma, tāpēc, ka nekā nevar ieturēt pienācīgu atstatumu. Cilvēki braucot no pilsētas uz laukiem pavadīt savu brīvo laiku, patreiz būtu gatavi tam un nenākt tajās vietās, kur ir cilvēks. Sagatavoties jau laicīgi, paņemt līdz, nezinu, savu sviestmaizi vai ko, un iztikt ar to, kas ir pašiem. Arī vienīgajā Kolkas degvielas uzpildes stacijā stāsta, ka tik daudz cilvēku parasti esot vien vasarās un nedēļas nogalēs, bet šobrīd arī darba dienas ir diezgan aktīvas. Esošo situāciju uzpildes stacijas operatore Ilva Zandere vērtē divējādi, sakot, ka tas ir koks ar diviem galiem. Mēs kā uzņēmēji no vienas puses ļoti priecājamies, ka tie cilvēki brauc, ka viņi brauks vēl vairāk. Tāpat laikā atkal skumīgi, ka ieved slimības, jo mums tiešām ir ļoti daudz veci cilvēki, kas var arī saķert šito vīrusu. Nu, ja mēs jaunie cilvēki pārslimosim, tad vecie nē. Līdzīga situācija bijusi arī Mērsragā. Inga Hartika ir Mērsraga informācijas centra vadītāja, un viņa tāpat kā citi vietējie iedzīvotāji novērojusi, ka cilvēki izvēlas vispopulārākās apskates vietas, piemēram, Mērsraga bāku. Tur nesot iespēju iztikt bez druzmēšanās, tādējādi tiek pārkāpts noteikums par sociālo distancēšanos. Mēs vienmēr esam turisma ziņā, tā teikt, atvērti. Ja, un mums ciemiņi patīk, bet šajā gadījumā mans tieši personīgs lūgums ir tomēr atcerēties, ka arī šeit dzīvo cilvēki. Vajadzētu izvairīties no populārākajiem apskates objektiem. Lai gan informācijas centri Mērsragā un Kolkā slēgti par turtuvumā esošajiem apskates objektiem, informāciju iespējams iegūt internetā vai sazinoties telefoniski. Baiva Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.